Un turpinām ar sporta ziņām. Jaundibinātā Latvijas kluba Liepājas sastāvam treniņu nometnē ceturtdien pievienojies hokejs Lauris Bajarūns. Kā zināms, nedēļas sākumā kontinentālās hokeja līgas Latvijas klubs Rīgas Dinamo informēja, ka Bajarūns nav izturējis pārbaudes laiku. Pašlaik 25 gadus vecais Bajarūns Rīgas vienībai uz pārbaudes laiku pievienojās 11. jūlijā, kad Dinamo sāka treniņu nometni Valmierā. Vienību uzbrucējs atstājas pēc sestdien notiekošā Dinamo komandas savstarpējās pārbaudes spēles. Bajarūns iepriekšējā sezonā spēlēja Čehijas spēcīgākās līgas komandā, kas gan jaunajā sezonā cīnīsies pēc spēka otrajā līgā. Viņš 38 mačos izcēlās ar vieniem vārtiem un 5 rezultatīvām piespēlēm, bet pirms tam hokejists kopš 2009. Gada bija spēlējis Liepājas Metalurga sistēmā. Savukārt Latvijas jaunās pludmales volejbolistes Enija Bidzāna un Alisa Pētersona ceturtdien piedzīvoja otro neveiksmi trijās spēlēs Portugālē notiekošajā pasaules čempionātā U19 vecuma grupā. Ar 10. Numuru izliktais Latvijas duets dzēja apakšgrupas trešās kārtas mačā bez ierunām ar 0-2 piekāpās Austrālietēm, kuras turnīrā izliktas ar 15. Numuru. Latvijas pludmales volejbolisti Jānis Šmēdiņš un Aleksandrs Samoilovs savukārt ar uzvaru ceturtdien sāka Austrijas pilsētā Klagenfurtē notiekošā Grand Slam posma pamatturnīru. Aizvadītajā cīņā ar 4. Numuru izliktais Latvijas duets ar rezultātu 2-0 uzvarēja Kanādas atlētus. Zīmīgi, ka spraiks izvērtās tieši otrais sets, kurā abi pāri kopā guva 66 punktus. Dienas turpinājumā Samoilovs un Šmēdiņš tiksies ar šveiciešiem, kas sacensībās izlikt ar 20. Numuru. Savukārt Latvijas labākā tenisista Ernesta Gulbja pusmāsa Laura Gulbja ceturtdien piedzīvoja sauso zaudējumu Somijas pilsētā notiekošā ITF 10,000 sērijas turnīra vienspēļu sacensības otrās kārtas mačā. 19 gadus vecā sportiste, kas pašlaik ATP rangā ieņem 1221. Vietu, ar rezultātu 0-6 un 0-6 kapitulēja sacensību galvenai favorītei no Grieķijas, kura pasaules rangā šobrīd atrodas 306. Vietā. Kā jau stāstījām, pirms tam pirmajā kārtā Gulbja 6-4 un 6-0 pārspēja spēlētāju no Nīderlandes, kura arī pašlaik pasaules rangā ieņem 1221. Vietu. Pamatsacensībās piedalījās arī VTA rangā neesošā Latvijas tenisiste Adrija Runča, kura pirmajā kārtā ar 3-6 un 4-6 piekāpās kvalifikāciju pārvarējošai ukrainietei, kura arī pagaidām vēl nav spējusi kvalificēties pasaules rangam. Savukārt tenisiste Līga Dekmējera trešdien pārējā ar amerikānieti Nikolu Meličāru sasniedza VTA International sērijas dubultspēļu turnīra ceturdaļfinālu. Sacensību pirmajā kārtā Dekmējera un Meličāra ar rezultātu 6-2 un 5-7 uzvarēja Francijas pāri. Par ceturdaļfinālu sasniegšanu tenisistes nopelnījušas 60 punktus. Šī Dekmējerai bija pirmā uzvara VTA līmeņa turnīros šogad. Ja gada sākumā viņa dubultspēļu rangā stabili atradās labāko simtniekā, pašlaik latvietei rangā atkritusi uz 229. Pozīciju un ir zemāk nekā Diana Marcinkēviča. Par vietu pusfinālā dots sacensīties ar Austrālijas pārstāvēm. Šobrīd sporta ziņās tas arī viss, bet par jaunākajiem notikumiem stāstīsim jau noteikti rīt 9:00, bet šobrīd dodu vārdu bai-bai. Tad tagad pienāca laiks mums paraudzīties vairāk uz kultūras pasauli. Pie manis šodien ciemos ir Sergejs Timoņins, kurš pārstāv tādu radošo apvienību kinoblogeri.lv. Sveiks! Sveiki! Nu tad no sākuma pastāsti skatītājiem, kuri vēl nezina, kas ir kinoblogeri.lv. Kinoblogeri.lv ir ar kino ieinteresētu vai pat teikt apsēstu entuziastu grupa, kas cenšas veidot dažādu veidu interesantus kino pasākumus un ne tikai pasākumus, bet ar kino saistītas aktivitātes Latvijā. Tai skaitā seansus, tai skaitā prezentācijas, interneta video raidījumu prezentācijas, es jau minēju, arī kino festivālu piemēram.
Un, man liekas, tāds viens no tiem kinofestivāliem jau nu pat norisinājās. Nē, viņš ir pagājušā gada novembrī. Mums bija pirmais kinofestivāls, kad mēs sapratām, jo mēs jau vairāk kā divus gadus rīkojam kinobloggeri piedāvā seansus, kas ir īpaši seans kino mīļiem, kur papildus filmai, protams, kā jau ierasts, ir arī papildus pievienotā vērtība, kas ir šīta prezentācija pirms filmas par kādu ar šo filmu saistītu tematu, dažādi konkursi ar balvām atbalstītājiem un visādi citādas interesantas lietas, piemēram, video sveicieni no filmu veidotājiem dažreiz atnāk un šis tas vēl. Nu, un pagājušā gada novembrī mēs izdomājām, ka mums vajag taisīt kaut ko nedaudz vērienīgāku, mēs uztaisījām divu dienu kinofestivālu Spektrs, viņš novisnējās kinoteātri Kino Citadele, un arī šogad būs kinofestivāls Spektrs 2 novembrī no 7. līdz 9. novembrī. Bet pastāsti, kā vispār radās doma par to, ka vajag radīt un sanākt kopā tādiem kino entuziastiem, tiem, kur ir ar sirdi un dvēseli iekšā Jā, kino? Mēs ļoti vienkārši, mēs sapratām, ka nekas tāds īsti Latvijā nav. Līdz šim bijis, un ja tev ir draugi kino entuziasti, un es runāju par kopīgām tēmām saistībā ar filmām un tā, tad īsti nav tādas pulcēšanās vietas, uz ko aiziet. Protams, tu vari pašorganizēties un mēģināt kaut kā cilvēku svākt kopā. Patiesībā to mēs arī izdarījām. Mēs mēģinām veidot šo te kino entuziastu pulciņu, un cilvēks, kas vienkārši grib zināt nedaudz vairāk par filmām, nekā, kuriem kino ir nedaudz vairāk, nekā aiziet noskatīties nezinu, izslēgts madzenes piekdienas vakarā vai kaut kā tā, nē, mums tas īsti tā nav. Patiesībā tas arī darbojās, jo šiem seansiem nāk pārsvar vien tie paši cilvēki, ir tāda izveidojusies cilvēku grupa, 100-200 cilvēki, apmēram, kas netraucē viens otram baudīt kino, kas nerunā skaļu filmu laikā, bet vairāk tā, ka viņi pareizi reaģē uz to filmu, viņi smējās, teiksim, tā pareizajās vietās, un tas tāda ļoti forša atmosfēru. Būtībā tu nevar vairs skatīties filmas citādā atmosfērā. Tad sanāk, ka tā ir pilnīgi savādāk filmu skatīšanās nekā Tā gribētu uz domāt, jā. Tas noteikti ir nedaudz vairāk nekā vienkārši aizējums kinos, ko es nezinu uz ko, bet šis ir tāds īpašais pasākums kino mīļiem. Tu minēji, ka jums pirms tam ir pirms tās filmas arī kodas prezentācijas, tāds, kas tur tiek stāstīts? Piemēram, atkarībā no filmas, ko mēs rādam, ko mēs paši izvēlamies, un tie seanses ir 2-4 mēnesi atkarībā no jaunām interesantām filmām, kuras mums pašiem liekas interesantas. Mēs varam pastāstīt par filmas režisoru, piemēram, viņa filmogrāfiju, tur ar video klipiem, ar kaut kādiem stāstiem. Mēs varam pastāstīt par filmas žanru, piemēram, ja tagad mums bija Pērtiķa planētas filma, kas ir jau 8. Filma šajā ciklā, tad mēs stāstījām par iepriekšējām 7, un kas un ko un kā tāds interesants fakts no vēstures. Mēs varam iet tālāk, teiksim, mēs filmai Gravitāte, kas ir pagājušā gada oktobrī, mēs uzaicinājām Latvijas astronomus. Vai viņi mums pastāsta prezentāciju par tēmu, kā no astronomu viedokļa izskatās Holvudas filmas. Protams, tas ir pilnīgi savārāk nekā pat no mūsu viedokļa. Tā, jo viņiem ir tomēr profesionāls skatījums. Un teiksim, pirms filmas Noas mēs bijām uzaicinājuši Utrēņu Raudas Masītāju, vai viņš mums pastāsta, kā Noas un teiksim, tēls kinematogrāfā izskatās no baznīcas pārstāvja viedokļa. Un tā, lai cilvēkiem ir interesanti, varbūt nedaudz savārāk skats, kaut kas papildus par šo pašu filmu, vai radīt šo te atmosfēru un tāds. Vai tas ir interesantāk? Bet izklausās tā tiešām ļoti interesanti. Tad cik kopumā sanāk garš viss tas process, uzzināt visu informāciju, Jā. Tā diskusija un filma pēc tam? Parasti nav tā. Mēs cenšamies iekļauties pusstundā, varbūt 35 minūtes, vai cilvēki nenogurš, tāpēc mēs viņi atnākuši skatījies filmu, bet viņi ir arī interesēti šajā te papildus pievienotē vērtībā, jo biļetes uz kino blogera seansi maksā tieši tik pat, cik uz jebkuru citu seansu. Vienīgā starpība ir tāda, ka viņš tikai viens tāds ir un vairāk palielam īsti nebūs, līdz ar ko, tas ir kaut kādā ziņā ierobežots vietu skaits vai ierobežots laiks un tā. Bet mēs cenšamies tā beigt neiespriegt pusstundu, 40 minūtes, tad cilvēki ir iesildījušies, sagatavot, tad tā filmas baudīšana ir pilnīgi savādāka. Jā, tad laikam arī tā saprašana par to filmu ir tā lielāka. Tā gribētu uzdomāt daudz. Cilvēki teica, ka ļoti bijis interesanti parasti un tā, kad uzzinājuši kaut ko jaunu un tā. Un es domāju, ka arī dēļ tā tieši viņi nāk uz šiem seansiem, lai uzzinātu nedaudz vairāk par filmu, lai nav tas tā vienkārši. Bet es tā dzirdēju, ka jums arī 24. jūlijā bija diezgan interesants pasākums, Jā, vai ne? Jā, mums bija pasākums, Pastāsti kas bija ārpus kinoteātra, un ka mēs tagad gribam viņus rīkot arī vairāk un vairāk, tāpēc, kad, jā, pat cik mēs tā esam šos seansus no aizpagājušā gada marta, kas sanāk jau tā kā vairāk kā 2 gadi, mums ir iekrājušies diezgan liels arhīvs prezentācijām par interesantām tēmām, par interesantām filmām, kuras varbūt ir arī ļoti vērtīgas pašas par sevi, uz ko mēs tagad centīsimies veidot šādus pasākumus, kas šis konkrēts
konkrētais norisinājās kofīna kafejnīcā. Un mēs stāstījām par režisoru Vesu Andersonu, viņa filmografiju ar klipiem, ar piemēram no filmām, ar tādām, teiksim, tā, ka jau izpēta nedaudz, tā prezentācija bija pusotru stundu gara, kas tā kā, nu, pirms filmas īsti viņi neparādīs, tas būtu bišķi pat traku, pat priekš īstiem kinofaniem. Līdz ar ko mēs viņu rādījām atsevišķi, un tad mēs tagad domājam par to, ka mēs varētu sameklēt šās interesantas prezentācijas un rīkot kino pasākums arī biežāk, varbūt arī ārpus kinoteātra. Jā, un tur noteikti arī tā gaisotne ir mazliet citā. Jā, tur bija visā pa smalko, tur bija kafija, tur bija cheesecakes, tur bija tā, kad nu, tā foršā, tieši tāda Vesa Andersonīga filmu atmosfēra, kas ļoti patika un tā, ka cilvēki apmierināti. Bet tagad noteikti daudz domā, ai, kā tie kino blogeri zina tik daudz par tām filmām, un tā, jums ir kaut īpaša pieeja ātrāk dabūt tās filmas un noskatīties Nē, un visādi citādi. Kā jau jebkurš hobijs un cilvēki vienkārši interesējās vairāk parasti, un jebkurš, teiksim, kuram patīk sports, kuram patīk mūzika, kuram patīk izšūšana, varbūt ar krustiņā, vienkārši interesējās vairāk par konkrēto tēmu, un attiecīgi mēs arī interesējamies vairāk par konkrēto tēmu, un arī cenšamies kaut kā izstāstīt to uz āru cilvēkiem vairāk, teiksim, dalīties ar šo informāciju kaut kādā tādā interesantā veidā. Bet cik ilgs ir tas sagatavošanās process, piemēram, tā filma un tā prezentācijas sagatavošana un vispārējā informācija? Atkarībā no filmas un ļoti individuāli, nu, tas no mēneša līdz nedēļai kaut kā tā. Dažreiz mēs izdomājam, kad kaut kādu filmu mēs gribam, teiksim, parādīt, un tad līdz viņai nedēļa, un tad ir baigi jāiespringst un visi jāsagatavojas ļoti daudz loģistisko darbu. Dažreiz mēs esam tādi mierīgi un zinām, ka, teiksim, tur būs. Nu, droši vien, ja mēs skatījāmies iepriekšējos divus hobitus, tad mēs skatīsimies arī šogad to trešo, līdz ar ko mēs zinām, ka būs, mēs varam gatavoties jau tagad, un kas arī attiecīgi notiek. Cik tādi jūs tajā bariņā esat tie entuziasti, kas gatavo to visu? Mēs esam kopā 6 cilvēki. Kuriem ir savi kino blogi, un tad mēs iedomājam, ka mēs tā vietā vai kaut kā viens pret otru tur ņemtos tā, ka mēs labāk apvienojamies, un tas ir daudz foršāk, un tas ir lielāks spēks. Jā, produktīvāk arī noteikti sanāk strādāt. Tad visiem tiem, kuri, piemēram, interesēs tagad par kādu gaidāmu filmu vai tagad jau kinoteātros esošu filmu, tad var jūsu blogos arī izlasīt kādas atsauksmes? Jā, protams, arī ir mums biedri, kas raksta recenzijas, ir biedri, kas neraksta. Un tā, es ieteiktu iet uz Facebooku, uz kinoblogeri piedāvā lapu, jo tur mēs laikam visu apkopojam. Attiecīgi no turienes var iet uz individuālajiem blogiem un lasīt, kas kurš kam patīk un tā. Un tās filmas tagad, manuprāt, ir diezgan daudz un dažādas noteikti arī visi tie lielie producenti un režisori. Tiec, ka jūs dabūjat arī viņu sveicienas dažkārt. Kā jums tas izdodas? Dažādi, ļoti dažādi atkarībā no dažreiz caur filmu izplatītājiem, dažreiz mēs varam internetā sameklēt, nezinu, e-pasts, Twitterī, Facebookā un tā, un tad šausmīgi tur rocēs un tā. Mēs, teiksim, esam bijām aizbraukuši šogad pirmo reizi Kanu kinofestivālu, un mēs dabūjām akreditāciju kā presa, attiecīgi, mēs tur bijām, mēs iepazināmies dažādiem cilvēkiem, filmu studijām, filmu izplatītājiem, iespējams, ka tur arī kaut kas sanāks, līdz ar ko tas viss ir tāds kontaktu bizness, un jau vairāk kontaktu, jo foršāk. Tāda liela cilvēka ir atsaucīga vispār? Jā. Nāk pretī, tiešām sūta tāds video sētins. Viņam ļoti patīk tas, ka cilvēki nu, fano par kaut ko, teiksim, un ja viņi fano par to, ko viņi dara, tad tas ir tā, ka ļoti patīkami, droši vien, kad viņi pašapziņa celoši un tā, un attiecīgi, tad viņi parasti ļoti pretī nākoši pret faniem un tādi atsaucīgi. Tas bija nedaudz pārsteidz un tā, bet jā. Tas gan ir labi, vai ne? Parasti jau visiem liekas tādi nu, lieli cilvēki, kur te viņi ar mums tādiem parastiem cilvēkiem to ņemsies un sūtīs sveicienus. Tā noteikti ir bārga nauda, bet redz, kā izrādās, ka pašiem patīk. Dažādi ļoti, protams, ka ir tādi, kas nekontaktē un ir tādi, kas ir ļoti pieejami un atvērti. Tas ir atkarīgs no cilvēka. Bet runājot vispār par to kino pasauli, kāda tad šobrīd ir visa tā situācija, vai tas kino tomēr attīstās un paliek tādi dziļāks tās filmas, vai tomēr kādreiz tās filmas bija nu, tādas ar tādu gruntīgāku to pamatiņu apakšā? Tāds ļoti vispārējais jautājums, īstenībā priekš ļoti liela diskusijas, bet nu, droši vien jau, ka nē, viņš vienkārši attīstās kā jau visi, viņš šeļās, viņš davās, tagad jau ļoti daudz ir, tagad, teiksim, ir jūsu televīzija, viņa, teiksim, tiek raidīta primāri internetā, un uz to arī balstīt, un arī kino, viņš sāk palikt savārāks, ir filmas, kas ir domāts tieši kinoteātriem, un tas ir ļoti mazs produkts, ir filmas, kas ir jau iepriekš zināmas, ka viņām ļoti nišas auditorija, piemēram, kaut kāds specifisks temats vai doma apakšā un tā, un es tiek, teiksim, arī izplatīts tikai par nišas kanāliem, un tad tas vēl savā starpā šausmīgi sazarojās un tā. Es domāju, ka tas viss ļoti pozitīvi, tāpēc, kad tagad ir informācijas laikmets, informācija ir ļoti pieejama, kā nekad agrāk, mums varam skatīties, principā, visu, kas iznāk, jebkurā brīdī ir interneta palīdzība, jebkurā laikā tas ir, mēs ļoti ērti un ļoti forši. Tas ir tikai pozitīva puse, protams, tas, kad
Filmu veidošana ir palikusi ļoti, ļoti demokrātisks process. HD kameras nebija pat mobilai telefoni, tiek izmantot, lai filmētu filmu ainas. Un jebkurš var izpausties, vajag tikai ideju, un pēc tam tu ievies to bez mazā internetā, un jebkurš to var noskatīties. Jā, bet nu, tas, kas, piemēram, tagad ir pieejams Latvijas kinoteātros, kuras ir tās filmas, par kurām teikt, ka nu, tās ir jāiet un jānoskatās, ka tās ir tiešām nu, super? Teiksim tā, ka uz sitienu es pateiktu tā, ka, ja patīk gudrāks Hollywoods kino, tad ir jāiet nostīties jaunā Pērtiķa planēta. Ja gribas kaut ko tādu romantisku un, piemēram, uzlīstu lietas un tā, tad iet skatīties uz franču filmu Tikšanās. Ļoti labi, īstenībā ļoti rec viesis Latvijas kino kaut kas, kas nav no Hollywoods vai nav, piemēram, no kaut kādas Krievijas populārās kinematogrāfas. Bet tie žanri, vai ne, ļoti būtiski atšķirās, no kuras valsts viņš nāk? Žanri ne, bet domāju, ka filmu kvalitāte noteikti. Jā. Nu, protams, ka ASV kino būs vairāk izklaidējoša un eiropeisks mums varbūt būs nedaudz tuvāks, tāpēc, ka viņš tās būs nedaudz dziļāks vai izsmalcinātāks. Tas tikai absolūti normāli, kā jau arī cilvēki. Un tad ir tās divas filmas, varbūt vēl kaut kas. Es, piemēram, nesen noskatījos Hēraklu. Kā tev patika? Nu, īsumā vietā man likās tādas komēdijas, tā, nu, diezgan tāda smieklīga tā filma. Nu, nebija slikta, es tikai nesaprotu, kāpēc, ja viņš ir rakstīts Herkules, kāpēc viņu nesauc par Herkules, bet izdomāju nosaukt par Hēraku. Šis ir labs jautājums, kur mums arī uzdevums, es nemācēšu viņu atbildēt. Nu, tāda izskaidējoša filma ir, bet, ja teiksim, panoja trīdien vai brīvdienās kino apmeklējumu, tad ir jaunā Marvel komiksu filma Galaktikas sargi. Mums kā reiz rītdien viņai arī kinobloggeri piedāvā seans. Nu pastāsti, kur jā, cikos? Jā, pulkstens 20. Kino Citadele. Ja var paspēt, tad nāciet uz viņu. Ja nevar paspēt, te iet, tāpatās tā filma būs ļoti laba. Viņa būs ļoti smieklīga, ļoti krāšņa, interesanta. Pat, ja nepatīk komiksu filmas, varbūt, kad šī būs, nu, šī būs tā, kas patiks, ja viņa ir tik ļoti savādāka. Mm-hmm. Bet kā ar komēdijām, tas, man liekas, seksa video sauc tā filma. Jā. Viņa tā, vēl nav iznākusi. Tā arī būs ar sākot brīvdienām. Nu, ja patīk ļoti, ļoti, ļoti klišejisks amerikāņu komēdijas, tad noteikti uz viņu var arī iet. Es tā, ka nevarētu teikt, ka es ieteikšu, bet es ļoti šaubos, ka tas mans ieteikums kādam beig vajadzīgs. Tāpēc, ka šī nu, ir tā filma, kurai ir sava autorija. Cilvēki iet uz kino, viņi iet uz komēdiju. Es pateikšu, šā komēdija nav slikta, tieks, viņa nav smiekvīga. Nu, tad tas cilvēki ies, viņi apskatīsies, ap sami pateiks, jā, tev bija taisnība vai ne. Man patika, jo tas humors tomēr tik ļoti specifiska un subjektīva lieta, ka man būtu grūti ieteikt kaut kā tā. Bet, lūk, tu minēji arī par to, ka jums, piemēram, rītā ir tas seans. Tad kur vispār skatītāji var uzzināt par to, kad notiek tieši jūsu seans ar papildus materiāliem un uzziņām un visu citu? Jā, mēs kā ļoti progresīvi cilvēki, mēs esam atradami internetā. Atkal jāsaka, ka tas ir būtu Facebook lapā kinoblogeri piedāvā vai arī kinoblogeri.lv, jā, kā jau vēsta mans tituls. Tur vienmēr būs atrodama informācija par aktuālākiem seansiem, par aktuālākiem pasākumiem, par vispār par visu, ko mēs daram. Nu, kā arī, teiksim, filmu ziņas, recenzijas un tāds lietas, kas mums liekas interesants, mēs ar to arī dalāmies ar cilvēkiem no lielāko prieku. Mm-hmm. Kā domā, kāpēc tagad vispār cilvēki iet tā uz kino? Tie ir tā izslēgta smadzenes vai tomēr kultūras devgūt? Vai kino nav tā vieta, kur smelties dažādi, kultūru? Dažādi kino skatītāji un varbūt tā ir kaut kāda viena no mūsu misijām. Neapšaubām tā ir, lai filma nebūtu tikai kā izslēgta smadzenes. Pat filmām, kuras tiek veidotas, it kā lai uz viņām iet un, kā cilvēks saka, izslēgta smadzenes, kas nu, nebūs korekts iedzienis, bet viņas veido cilvēku ar noteiktu ideju un tam apakšā jau interesanta vēsture, ja tas patīk. Ja tas interesē, tad man tas liekas šausmīgi interesanti, to arī var nu, tā izstāstīt vai teiksim, to padalīties līdz ar ko, bet ir filmas, kas ir izklaidei. Protams, ka dominējošais tas, kas tiek rādīts kinoteātros arī pa televizoru, tas ir kino izklaidei. Ir filmas, kas ir ar kaut kādu domu apakšā. Ir dažreiz ļoti reti gadījumi, kad izdodas apvienot un izklaides filmā jaukt apakšā kaut kādu domu, kas patiesībā arī teiksim, tur spīd cauri. Nu, tas ir, man liekas, ļoti liels sasniegums. Jā. Nu, lūk, skatītāji, kā jau mums Sergejs pastāstīja, tad ir gaidāmas gana interesantas filmas, vai ne? Ne tikai, kā viņas bija kosmosā, nē. Nu, Galaktikas sargi. Jā, es redzēju treileri, bet izskatās, ka būs diezgan interesanti filmi. Vasara ļoti laba sezona filmām. Tur ir filmas, jebkurai galmai. Ir gribas komēdija, gribas fantastika, gribas franču kino, protams. Mm-hmm. Un tas viss, principā, šajās brīdienās daudz iznāk, ja kaut kas jauns. Nu, protams, tas tevs minētais Herakles arī, jo projām tiek demonstrācija patīk aktieris Dvēns Džonsons, tad uz to arī var droši doties. Tā kā, nu, skatītāji, tagad jums ir tik daudz lietu, ko redzēt un doties apskatīt. Mēs ar Sergeju no jums atvedāmies. Paldies, ka atnāci pastāstīt. Paldies, ka uzaicinājāt. Turpinājumā gan skatieties Preses klubu, kur tad stāstīs jums vairāk par notikumiem mediju pasaulē.